Re! Viss ēters ir te! Trīs gadu laikā tiks ieviesta kārtība, ka Rīgā ietves tiks tīrītas centralizēti. Līdzinājā sistēma, ka īpašumiem piegulošās ietves tīri īpašnieki, bijusi netaisnīga. Vietām ir teritorijas, kas ir notīrītas, ietves, kas netiek tīrītas, bet tiek kaisīts sals, un ir vietas, kur netiek darīts nekas. Tādēļ nolemts kārtību mainīt. Stāsta Madara Līcīte. Rīgas ietves ziemā nereti atgādina lopatu deķi. Notīrītas un gludas bijās ar ledus gabaliem apaugušām vai netīrītām vispār. Doma lēmus, ka turpmāk par piegulošo teritoriju un ietvu tīrīšanu pašvaldība rūpēsies pati. Kārtības maiņai gan vajadzēšot nākamos trīs gadus. Mēs noteikti šo pakalpojumu attīstīsim tā, lai šīs uzkopšanas tehnikas ierīces būtu aprīkotas gan ar GPS, gan ar iespējams arī ar web kamerām proti, lai gan mēs paši varam sekot līdz, kā tas tiek pildīts. Gan iespējams, varbūt arī iedzīvotāji tam var sekot līdz un tādā veidā arī pārbaudi kvalitāti. Pašvaldības ieskatā ietves tiks notīrīts ātrāk, kā to spētu izdarīt iedzīvotāji. Naktī, lai no rīta cilvēki var doties savās gaitās pa tīriem trotuāriem. Domai pašai uzņemoties atbildību par ietu tīrīšanu, netikšot lietot sāls un smilts, kas kaitē apkārtējai videi un cilvēkiem. Regulējot, nav iespējams izdarīt tik daudz, kā pašiem dariet šo darbu, pašiem kontrolējot pašas smalkākās detaļas. Gaidāmajā sezonā centralizēti tiks attīrītas Rīgas vēsturiskās centra ietves. Pēc tam nākamajā sezonā ietu tīrīšana tiks īstenot vēsturiskajā centrā un pirmās un otrās kategorijas ielās. Bet trešajā gadā ietves tiks tīrīts arī trešās kategorijas ielās. Iedzīvotājiem nebūs jātīra un jākaisa ielām piegļošās ietves, bet jebkurā gadījumā paši iedzīvotāji būs atbildīgi par iekšpagalmu sakārtošanu, par piebraucamo ceļu uzturēšanu, par kāpiņu telpas sakopšanu, par sniega tīrīšanu un ledus tīrīšanu no savu māju jumtiem. Pēc iepirkuma procedūras beigām būs zināmas precīzas pakalpojumu izmaksas. Doma rēķina, ka trešajā gadā tīrot visas ietves, izmaksas varētu būt ap 7 miljoniem eiro. Madara Līcīte, Oto Ailts, Latvijas televīzija.